Varbūt jūs atceraties, ka kādu laiku apakaļ no PPI puses tika ierosināts saimes balsojuma vizualizācijas projekts. Un jūs droši vien saprotiet, ka līdz šim no tā projekta itī nekas nav ticis realizēts. Bet saimas institūcijas ir atbildējušas uz ierosinājumu un ir pēc lietas būtības pateikušas iet par ratu. Iet par ratu, mēs to nedarīsim, mums ir pie kājas. Varbūt mēs ņemsim vērā, varbūt pēc kaut kādiem 10 vai 100 gadiem mēs to realizēsim pēc uz dodo brītiņē. Jo saimas darbam ir jābūt slēpanam, saimas darbam ir jābūt maskēt. Šajā vietā mums vajadzētu aizdomāties par komentatoru Edilā, kurš bija iespējams gudrākais cilvēks visu cilvēku vidū. Tā vienkārši iemesla dēļ, ka viņš jau laikus teica, ka šāds ierosinājums būs pārāk sarežģīts, pārāk komplicēts, pārāk grūts priekš saimas iestāžu darbinieku. Un dienas beigās viņiem bija pareizi, nu taisnība, pareizi taisnība. Viņiem bija tiesa. Dienas beigās Edī Latvi bija pareizs viedoklis, to nevar noliet. Jo reforma nav tikusi īstenot. Bija pat rūti, bija pat sarežģīti. Jā, viņi varbūt saprata to, ka varbūt kaut kad pēc 10 vai 100 gadiem to varbūt varētu realizēt. Apsveicu. Vai tas kaut ko mainīs? Nu, protams, ka ne.